Nu jā. Jā. Baigi labi iešķi arī. Paldies, tas nozīmē... Vai paldies, ka uzaicināju. Mani sauc Krivenčī, jūs par mani zinat no podkasta Pēdējā pilīte, supergrupas Simpurs Satīns, un šis ir šovs Pāļu bazars sadarbībā ar Spirits & Wine. Kas ir Pāļu bazars? Pāļu bazars tas, ko dzen ar čomu aptuveni 4 no rīta virtuvē, kad jūs cilājat tādas smagas tēmas kā politika, reliģija, filozofija, politika, attiecības un viss cits, kas nāk pār lūpu tikai pareizajot veseles stāvoklī. Tas ir Pāļu bazars – stipri cilvēki un stipri dzērieni. Ar mums šodien bazarēs viens no Latvijas populārākajiem latviešu pavāriem, kurš vairākus gadus vadīja televīzijas raidījumu Sirmā ēdienkaretē, un pēdējā laikā darbdienu vakaros ir redzams Rimī un Facebook YouTube platformās ar savu jauno gatavošanas šovu. Tāpat arī mūsu viesis ir restorāna Trīs pavāri, Bistro Trīs zivis un restorāna Ramen Rīga īpašnieks. Bez gariem pieteikumiem, jo tiešām visi Latvijā zina, kas ir šis cilvēks, man viņu nevajag paskaidrot sīkāk. Dāmas un kungi, kulta ēdienu šodien miksējas ar kulta dzērieniem šajā kulta status šovā. Šodien ar mums bazarēs Mārtiņš Sirmais. Vienojā, čau, ūdeni, vecīt, čau. Tu ūdeni sākumā. Viši tur saputrojies, bet nu principā jā. Nu tā, ko... Google research viņš ir izdarīts. Google research izdarīts. Pa lielam jau viss ir pareizi, tur būs tur atņemt. Jā. Ok, milzīgs paldies, ka tu esi atnācis. Kā tev ir ar alkoholu? Tu esi uz tu vai uz jūs? Nu, es neprofesionāls esmu. Es zinu, ka ir daudz profesionālāki cilvēki. Mums ģimenē nav neviens profesionāls, līdz ar to man nav uzklāt saukties. Es tāds samatīrs, hobiju līmenī. Jā, jā. Nu šeit tad sevi uzskatu arī par profesionālu, bet, diemžēl, nav tādas pieredzes. Ok, labi. Noteikumi pavisam vienkārši. Mēs sāksim ar vājākiem dzērieniem un iesim uz stiprākiem. Dzērieni kļūst stiprāk, tēmas kļūst smagāks, pavisam vienkārši. Un tad sāksim. Mūsu pirmais dzēriens ir līķieris Veneker Carrot 24 grādu no Nīderlandes. Tā ir šova klasika. Maiks un salds dārziņu līķieris, kas paredzēts kokteļiem, bet tas ļoti labi garšo arī tīrā veidā. Tas mazliet atsit burkānu sulu. Es vienmēr esmu teicis, ka tas ir tāds. A, tu zini, no Nīderlandes viņš ir. Tu zini, kāpēc? Nē. Nīderlandieši pat futbola komanda ir šādā krāsā. Nu, apietni! Nu, viņam tā ir nacionālā krāsa. O, oh, wow, es nezināju. Jā. Varbūt tā vajag vadīt šo šovu. Tāpēc, ka burkānus, viņi ir balti arī Latvijā savaļā. Un nīderlandieši bija tie, kas viņus modificēja un pārkrāsoja. Tāpēc mums pasaulē ir oranži burkāni. Tā kā iepisam. Kas... Wow! Tāda bija dusmīga burkāna suliņa. Easy game. Jā. Ok, tātad pirmkārt paldies, ka izbrīvēja laikā nāk pie mums. Tas ļoti forši, mēs tam gatavojāmies. Es zinu, ka restorāna bizītī Latvijā nekad nav bijis viegli, bet taču pēdējo mēnešu notikumi ir bijis tiešām lielākais pārbaudījums. Tagad, kad ierobežojumi ir mazlietiņi atviegloti, kāda ir situācija pēdējā laikā? Vai tu redzi, ka paliek bišķiņi labāk vai joprojām ir diezgan flatlines, kad, piemēram, atvērās robežas nesen? Nu, tur tā pavisam atklāt, tu zini, es neesmu gaišreicis, es neesmu zilā kalna Marta. Nu, es nevaru pateikt, kā būs. Nu, pašlaik ir tā, ka cilvēki vēl tērē naudu, viņi vēl domā, ka viņi vēl nav bankrotējuši. Viņi tūlīt visi, nu, vai lielākā daļa bankrotēs. Nabagie paliks nabagāki, bagātie paliks bagātāki. Nu, tā kā pašlaik vēl viņi ēd. Nu, bet drīz tas beigsies. Nu, jo mēs zinām, kāds tūlīt būs bezdarbs. Nu, visi čučučuču. Tā kā, nu, pašlaik tie, kas strādā, strādājam, kamēr vēl ir ko darīt, nu, un tad gaidam rudenu ziemu, un tad varēsim varbūt ēst arī sausiņus. Un kamēr nauda ir tērēt, un kamēr ir nauda, ko tērēt, tikmēr viņu vajag tērēt? Nu, tikmēr neviens jau nevar viņu tagad tā pēkšņi nepirkšu vairāk snikeri, pirkšu laimas šokolādi, nu, vai otrādāk, jā. Kā jums ir dīkstāv? Esat pieteikušos? Jā, esam dabūjuši. Forši, apšveicu. Jā. Very nice. Ļoti labi darbiniekiem. Un tālāk, pavisam vienkārši. Mēs pirmos trīs sastēdzam, jo šitēd sāksies. Mūsu otrais dzēriens ir viskijs Tenjaku 40 grādu no Japānas. Tas ir kvalitatīvs Japāņu jauktais viskijs no īpaši izmeklētiem, neapstrādātiem viskijiem un tīri dabiski avot ūdens. Mazliet maiks, mazliet pikants, mazliet šīs, mazliet tas, spriediet paši. Japāņu viskija vispār diezgan laba, un es pirms šito šovu sāku, es nedomāju, ka Japāņiem ir tik liela viskija kultūra, bet izrādās, Japāņi ir baigie viskija cilvēki. Maiks varētu teikt. Tiešām maiks. So, nedēļas nogalē bija ļoti liels pasākums Tallinas pagalmā. Konkrēti piekdienas vakarā. Jā. Angāra street food atklāšana, kas sākās jau pēcpusdienā, un kur vakarā policija izgaiņāja visu tautu un visas kafenes aizkutēja ciet.
un cilvēku bija diezgan daudz. Es internetā lasīju divus šādus komentārus, kurus, nu, uz kuriem es gribētu saprast tavu viedokli. Pirmais komentārs, ko es lasīju. Ja pasākuma organizatoriem, kuri bija atbildīgi par šodienas pasākumu Tallinas kvartālā, neuzliks nekādus sodus, tad tas ir spļāviens sejā visiem restorāniem un bāriem, kuri dara visu, lai ievērotu noteikumus. Tas ir viens viedoklis? Tas ir viens viedoklis, jā. À, tu par šito gribētu? Jā, par šito varbūt sākumā. Ļoti vienkārši. Griezieties pie Krišjāņa Kariņa. Viņš ir tas, kas nosaka šos noteikumus, un viņš arī, viņam ir jānodrošina, lai viņi tiktu izpildīti. Restorāna īpašnieki tur nav vainīgi, pasākuma organizatori nav vainīgi, cilvēki ir vainīgi. Kurš vada cilvēkus? Nu, Krišjāns Kariņš vai mūsdienu jaunais Latvijas prezidents Uga Dumpis? Visu cieņu visiem, visiem, kas vispār kaut ko dara, jo, nu, principā, mēs jau labi ar to visu tiekam galā, bet šitas keises, man liekas, ir tieši politiska atbildība. Labi. Otrs komentārs. Redzot cilvēku pūļus centrālu tirgū, kaut kā rodas jautājums, cik godīgi ir aizliegt koncertus vai Tallinas pagalmus, kamēr tomātus tirgot var pilnīgi brīvi. Ja ierobežo cilvēku skaitu, tad varbūt to dara visur. Vai arī atļauj, tad atļauj visur. Labi, bet šitā to tēmu, jā, tur viņi baigi labi paņēma, nu, visu cieņu, jā, nu, viņi baigi aktuāli arī. Bet, nu, tas tad tāda vienkārši pretjautājuma par centrālu tirgu un lielveikaliem, jo, nu, vienmēr viņus salīdzinā. Lielveikalos neviens nelika, vai nelika viņiem izņemt ārā, nu, teiksim, vienu sienu, jā, nu, ar tiem produktiem, vai samazināt, vai vispār kaut ko darīt. Neko, notīrat ratiņus un aiziet, jā. Un kādu, ko tu viņi tagad centrālu tirgumu piečakarējās klāt? Ko tu viņi piečakarējās tur restorāniem klāt? Ja lielveikalos visi varēja depiņos, un tur viņiem nav nekādu ierobežojumu bijuši. Tā kā, man liekas, tas pilnīgi nav godīgi, laikam, tā to varētu teikt. Bet, nu, juridiski viss ir kārtībā. Ok, paldies par komentāru. Ejam tālāk. Aiziet. Varam raut iekšā, vai tā? Es tev saku, lai iepičošu, kas tas ir, un tad es tev pajautāšu kaut ko. Mūsu trešais dzēriens ir tekila Casamigos Blanco 40 grādu no Meksikas. Augstākās klases tekila, kas izgatavot no augstvērtīgas zilās agavas. Tā ir labi sabalansēta garša ar citrus augļu un vaneļas notīm un maigi patīkam pēcgaršu. Te ir roida. Nekad nav garšojas tekila. Same. Mazos apjomos. Same. Sapratu. Ok, mūsu nākamais segments ir, es tev parādīšu trīs bildes, kuras atradu ar tev Google, un tā vajadzēs vienkārši ņem iedot. Stulbākās atradu, jā? Daļā, jā. Jā, ideāli. Tas ir, ja tev pieriebjās fotogrāfi, un viņus laik tev šitā te bliež, jā? Un tad vienkārši, nu, ko lai dara, un parādi mēli. Tad viņi, protams, to ieliek visu. Man liekas, tas ir otrās grāmatas atklāšana. Tā viņi, protams, to jau publiskai apskatē. Viņi, protams, to ieliek stokos savos, nu, tie, nu, preses fotogrāfi. Tad viņi, protams, to ieliek internetā. Kā jau presi dar. Bet, jā, tas ir kultēdienu pirmā atklāšanas balīt, jā. Šitā man ļoti patika. Jā, tas Māris Maskalānas galerijā istaba manā pirmajā restorānā. Pavārs ar ziedkāpostu kroni, bagetes šķēpu un abo regālijā. Šitā man ļoti, ļoti patika. Jā, viņš arī ļoti labs fotogrāfs. Es redzu, viņš tiešām ļoti talentīgs, skaisti. Ok, ejam tālāk ar citu. Pati! Ok. Mūsu ceturtais dzēriens ir rums Dictador 12-year-old Premium Reserva 40 grādi no Kolumbijas. 12 gadus izturētais rums ir intensīvā dzintara krāsā ar iesarkanu nokrāsu, maigu karameļu, medus, kaltētu sēklu un viegli grauzdētas kafijas garšu. Kolumbija vispār parasti ir zināma kā kaut kā cita lielākā eksportētāja. Bija. Bija? Kaut kas viņa pārspējas šobrīd? Jā, Meksika. Meksika? Iepriekšējais. bet Meksika jau, viņa Meksika jau neražo, man liekas. Meksika jau ir tikai tāds... Neražo. Nu, es biju Kolumbijā, un es esmu bijis arī šajā ražotājā konkrētajā, un viņa pieder poļiem, jākās. Oh, wow. Nu jā, nu tad, kā Kolumbija zinām ar kaut ko citu, bet varbūt es ceru, ka viņa rums būs... Pēc garšas. Pie četurtā ķipīša jau baigi vairs nejūt. Bet ir roida arī. Ai, mums šitais patīk labs. Man patīk, ka viņš tāds maigs, šokolādīgs. Pēc drifta asfalta bišķi. Labi, kāds, kuram tas gums? Mārtiņ,
Pēdējā laikā ļoti daudz parādies medijos saistībā ar akciju Katlu revolūciju. Un es saprotu, ka tā nav tikai Latvijas, bet tā ir arī globāla kustība. Tā varētu būt, jo... Nu, mēs viņu aizsākām, mēs izdomājām, jā. Tagad jau viņi ir nu, gan Parīzē, nu, vēl šur tur pasaulē. Tas ir tāpēc, ka restorāna sfēra nu, pašlaik ir tā kā, nu, badā. Visa restorāna sfēra. Mēs runājam par restorāniem, mēs nerunājam par industriālas pārtikas atsaldītājiem, kas ir, nu, tur visi mēs zinām, ja, nu, paņem Uncle Ben's vai kaut kādu burku, ielai iekšā, vai benzīna tanka ēdienas, vai avīškijos ēdienas. Bet restorāni tur, kur cilvēki strādā no rīta līdz vakaram un no nulītas taisa produktus, nu, viņi, nu, tagad ir super badā visā pasaulē, un neviens nezin, ko lai dar. Pasaules labākie restorāni ir pārvērtušies par burgernīcām un tā tālāk. Tad, kad Latvijas valstī vai visām pārējām valstīm vajadzēja reprezentēt Latviju, tad es, piemēram, biju divas dienas pirms pandēmijas izsludināšanas Pēterburgā. Un ar visu lepnumu teicu, ka es esmu latvietis, šī ir latviešu produkti, ko mēs esam atveduši, šī ir tā degustācija ēdienkarte, kur mēs jums gatavojam. Tagad mēs Latvijas valstī neesam vajadzīgi. Jautājums bija kāds. Vai tas vispār, kas notiek ar to katru revolūciju, tā ir vienkārši nu, tāda... Nu, par ko tā iestājas? Ne, nu, par neapmierinātību no valdības puses, par to, ka kultūra tiek atbalstīta, par to, ka ar 43 miljoniem vai 50 miljoniem zemnieku tiek atbalstīta, kaut gan neesmu redzējis, kad ir bijušas beigās salnas vai lieti. Visas pārējās nozars nu, tiek tā kā atbalstīts. Bet, nu, zini, kafēnīcas jau dzimst un mirst. Nu, tāda ir tā. Mēs esam profesionāli pavāri, mēs esam tikpat profesionāli, cik profesionāli režisori, tikpat cik profesionāli mednieki vai cik jebkurš profesionāls varbūt, kas visu mūžu to dara. Nu, visi viņi ir, nu, nevis apvainojušies, bet, nu, tā kā, what the fuck? Nu, tāpēc viņi daudz katlus. Rekuras Delfos lasīja, ka ekonomiskas ministrs Jānis Vitenbergs teicis, ka par katru ēdināšanas un izmitināšanu... es lasīju, ka viņš teica, ka par katru ēdināšanas un izmitināšanas sektorā strādājošo varētu izmaksāt 300 eiro mēnesī. Bet... Super! Viņš izmaksās 300 eiro mēnesī uzņēmumam, kuram, man teiksim, pavāriem alga ir nu, 700 eiro, tad man pavāriem, kuriem es pašlaik nevaru nodrošināt darbu, ir jāsmaksā 700 eiro, bet viņš nosiks 300 eiro. No kurienes es dabūšu tos pārējos 400 eiro? Ekonomikas ministrs? Vai finanšu ministrs? Vai ministru prezidents? Iemācaties reiķināt. Mēs neesam bezdarbinieku pabalsts. Mēs arī paši gribam nu, dzīvot un vārīt ēst. Nu. Ok. Varbūt tādā ziņā mēs varbūt varam visai auditorijai parādīt, ko nozīmē katlu revolūcija, kas jādara sešos. Es paņēmu katlus vecīt, es sagatavojos. Bet, zini, kā mēs to vairs īsti nedarām, mēs to darījām nedēļu no vietas. A, mēs to vairs nedarām? Lā, bet mēs varam to izdarīt. Bet mēs varam to izdarīt, jā, jā. Tā ir. Tūlīt. Jā, lai tev būtu, ko ielikt vērtīgi. Sākumā, ja? Lai būtu, vai, nē, Facebook tajās mazījos video, kad es tīzoju nākamā epizode. Davai. Būs labi. Jā, šitos jānoliek, lai var sagriezt. Paldies. Jā, man šitos jau ēdienas jātais. ne pārāk labs. Šitie ir uz akciju, jā? Kaut kāda veca akcijas katlu veca. Es neesmu baigi labais gatavotājs. Tāds... To arī nevajag ēdienu. Gatavošana ir pārvērtēta. Jā, kāpēc nā? Tāpat kā sports un visas pārējās lietas. Tas vienkārši pārāk daudz, pārāk liels hypes. Ēdienas nav tik svarīgs, cik viņa zīmē. Ēdienas ir vienkārši barības vielas dienas beigās. Jā, nu kvalitatīvas varības vielas, tāpēc kā kvalitatīvas benzīnas vai kvalitatīvas matu griezums. Nu, var arī pats nogriezt. Nu, nav nekādas problēmas. Mati ir mati. Hotelks. Jā, galvenais, ka tu saņem to dienas kaloriju devu un plēlu un viss pārējais ķīmija. Nu jā, nu tad vēl kaut kādas ētikas normas var pieslēgt klāt, bet tas jau ir tas, kur tas interesē. Ejam tālāk, vecīgi. Aižam. Mūsu piektais dzēriens ir Calvados. Coquerel Limited Edition Finished in Bourbon Barrels 41 grādus no Francijas. Radīts izmantojot 4 līdz 8 gadus vecas franču ozolkoku mucās, izturētas destilātus. Pēc tam nobeigumā 14 mēnešus vēl izturētas 220 litru bourbonu mucās, kas savā garšā un augļēnajā pēcgaršā aicina ceļot pāri Amerikai. Nu, varbūt neceļot negluži tagad, bet varbūt ceļot garšas pasaulē. Aiziet Calvīts vai Marilam. Jesus Christ. Ritīgi ieši tur jau. Nice. Tieši. Tu zinu, ka mēs visi darām pareizi.
Bet tempiņš ir labs. Tempiņš ir labs, tāpēc, ka tu baigi, zini, kā tu baigi forši runā par visiem, visu tu atbildes tiem jautājumiem, tika tu pasaki galveno un tajā pašā laikā tu neizplūsti super gari, un tāpēc tas temps tā iet uz priekšu, bet tagad tev būs iespēja izplūst. Man tev jautājums. Politiskajā procesā, kuri ir lielākie valdības pretinieki nepieciešamībai samazināt PVN, sabiedriskās ēdināšanas nozarē, un kuri ir tā kā jūsu pusē kā atbalstītāji? Vai tas ir kaut kā zināms, tautai jāzina savu varoņu vecīti? Kur ir lielākie pretinieki par to PVN samazināšanu ēdināšanu? Es domāju, ka lielākie pretinieki lielākie pretinieki tā kā restorānu neattīstīšanai, nu vai attīstībai, vai vispār nu, kaut kādai ēdināšanai, ir tie cilvēki, kurus mēs iepriekšējā reizē pieminējām, kuriem ēdiens ir tikai kalorijas. Nu, tur ir tiem, kuriem ēdienu kultūra un gatavošanas kultūra un vispār ēdināšana kā tāda liekas, nu, ka viņi dzimst un mirst, un kad ēdnīca ir ēdnīca, bet restorāns jau ir pavisam cita lieta. Nu, tā kā, es domāju, ka lielākie pretinieki ir tauta. Tieši tauta, nevis valdība. Nevis valdība, jo valdība ir nu, tautas poguls. Un tā kā, man liekas, ka, nu, es jau tev varu nosaukt tieši tos vārdus, vai ne, nu, kas tur ir. Nē, tu varu Reirs un ļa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 ļ
Bet principiāli tautai tas nav vajadzīgs, jo mēs neesam nu, tik kultūrāli valsts, lai mēs ēstu katru dienu vakariņus kopā. Vai mēs, nu, mēs vienkārši esam jau tāda fast food nation. Un uz to arī ies. Domāju, ka tā arī attīstīsies tālāk kebabnīcas, ploks un dzels. Un... Ja, ja valdībai šāda attieksme būs, tad tas tā ir, jā. Jo PVNs, kā tu labi zini, lielākai daļai Eiropas valstu ir pazeminātas. Un, un tā ir Eiropas Savienības nu, tā kā ieteikums samaziniet, lai jūs varat uzturēt savu normālus tos ēdienus, jo savādāk tie amerikāņi un, un vispār nu, industriāli ražotā pārtika pārņems nu, to visu. Ja jūs gribat vietējos zemniekus, lai viņi neaudzē tikai rapšus, nu, kur baigi skaisti izskatās. Bildes labs sanāk. Man pat tikā pabriks to iemauc. Redzēji Twitterī? Es redzēju, cik tas bija. Ants Rend. Ko? Jā. Nu jā, nu tā tad atkal sirčkarējos kaut kur teikumos. Baigi labi iešturī. Baigi labi iešturī. Nē, nu tauta ir nu, pie tā, ka tautai to nevajag. Man tagad nav pie rokas kaut kāda tā tabula, kuras skatījos Eiropas Savienības nodokļu likmes ēdināšanai. Bet es atceros, ka viņai ļoti augsta Latvija ir ļoti augsta ar ļoti augstiem nodokļiem tieši ēdināšanā. Jau jā. Diezgan ilgu laiku tas nav tāds pēdējā. Nē, tas nav kopš 90. Vispār izskatīts. Tas nav vērts pat vaļā. Nav pat bijusi tāda doma. Tāpēc mēs uztaisījām to Latvijas restorānu piedrību un pateicām, ka Latvijas viesnīcas un restorāna asociācija restorāna nav svarīgi. Tāpēc mēs viņu uztaisījām, nu, lai kautos par to. Nu, jā, mums ir piesaistīti labākie finansisti, labākie juristi. Mēs esam visu izreicinājuši un pateikuši, šitāds modelis reāli strādā, šitāds modelis reāli daudz vēl labāk strādāt. Mēs esam gatavi uz jebkuru diskusiju. Tur vienkārši ir, mēs neko nedarīsim. Mums nekas viņi nedarīsim. Negrib par dialogu veidot. Viņi jums. Negrib to vispār darīt. Un, principā, es arī saprotu viņus, jo tauta to negrib varbūt. Vai kāda, ja tu esi cilvēks, kuram ēdiens nav svarīgs un tu pieņem lēmumu, nu tu ēdi visu laiku karbonādes un statoilā hotdogus, visu cieņu statovam un visu cieņu karbonādēm. Tad tev tas nav svarīgs, tu vienkārši nesaproti to. Nu, kam? Un es domāju, ka tā ir normāla cilvēciska attieksme. Tad jautājums sanāk, tu domā, ka sabiedrībai vajadzētu vairāk iesaistīties šajā te tieši cīņā par to PVN likmes samazināšanu, lai valdība iespējams jūs spiedītu? Nē, es nedomāju, ka to vajag izspiest. Es domāju, ka nu, te vajag sadegt. Nu, ja es tāpat būšu pavārs. Es nezinu, kad es miršu, un es nezinu, kad mēs miršim, bet mēs būsim pavāri līdz mūža galam, ja mēs neko citu labāku nu, nedarīsim. Un tad vienā brīdī viņi tā kā, wow, viņi reāli ir badā. Un tad kaut kas, kaut Pandoras vārdu viņiem pavērsies vaļā. Bet viņi vienkārši nesaprot, viņi nav iedzinājušies ne ciparos, viņi nemāk ne rēķināt. Jo tas man bija tāds, nu, es biju vienkārši, nu kā, nu tu esi, izrēķinājuši, tur, nu labākie prāti ir izrēķinājuši, kas kā ir jādara. Ir priekšlikumi, ir pat
prezentācijas. Nu, viss tiešām, nu, kā tas ir jādara. Jo viņi paši nav neko rēķinājuši. Tu aizēji pie tā ministra un nu, tur stāsti visu, nu, tur viss, ar visu to backup džekiem, ar to visu. Un ar prezentāciju, ar PowerPoints. Visu. Jā. Un viņam arī kalpi sēž blakus, nu, kas visu tur arī saprot. Jo skats, ka nesaprot. Un tajā brīdī tu tā, ka viņš sāk tev stāstīt kaut kādas stāstus no savas ģimenes, ka viņa tajā restorānā, viņam liekas, ka īpašnieks saņem mazāk kā viesmīles, jo tējas naudās viņš saņem vairāk. Un tējas naudas vajadzētu aplikt ar nodokli. Tas ir kas nekur pasaulē viedoklis. Nav, kur nevienā vietā pasaulē nav tējas naudas. Ja viņš ar šādu viedokli vispār var nākt klajā, nu tad ministram nu, nav. Pilns rūbas. Pag Rēris teica, ka vajag... Nē, nevajag personībās nerunāt. Okay, nu labi, ministrs teica, ka tējas naudas būtu jāpliek nodokli. Jā, bet tāds viedoklis tas jau ir valdībā ir... Bet valdībā tāds viedoklis ir ik pēc laika uzpildējis augšā. Tas ir, nē, tas tiešām ir tas atsaldēti. Tas ir atsaldēti. Bet iedzersim ūdeni, jo neko citu mēs par šo valdību, kura drīz atkāpsies, es negribētu iedzert. Drīzumā atkāpsies? Tu nedzer. Pieķerts. Nē, nu katrā ziņā nākošo baigi jāpārdomā, ko vēlēt. Ok, es neatceros, kurš to bija teicis kaut kādā intervijā, bet atceros, ka tas bija, vai tas bija pie Dombura vai kaut kur citur, es precīzi neatceros, bet tas bija kāds no ēdināšanas nozars. Bet atceros to pašu viedokli, ka Latvijā praktiski nav restorāna biznesa, kas darbotos pilnībā legāli. Tā kā, nu... Ir. Nu, viņi ir ļoti mazi, viņi ir ļoti mazi. Mēs varam nošķirt divas lietas – ēdināšanas biznesa, nu, kas ir skolu ēdināšana, kas ir benzīna tanka ēdināšana un tā tālāk, un mēs varam restorānu biznesa. Tu minēji restorānu biznesa. Jā, nu, jā, restorānu biznesa, jā, tas ir restorāns, kuram nav, kurš darbojas alternatīva no citiem biznesiem. Nu, respektīvi, nevis tas ir nekustamais, nevis tas ir, nu, tur vienkārši sievai uztaisīja restorānu, jo viņai vajag izklaidī, nu, viss kaut kas tamlīdzīgs. Tad nē, nevar pastāvēt, nu, tā prātīgi strādājot no labiem produktiem, taisot labu servisu un labu ēdienu, par ko ir pētījumi, kad uz Latviju turisti pirms Covida, tas bija galvenais iemesls, kāpēc viņi brauc. Nopietni! Ēdiens. Un ieraudzīt Rīgas centru. Nopietni. Jā. Un wow, nevis tev tur Rīga, nu nevis okupācijas muzeja. Visiem liekas, ka tas ir Šmiga. Vai stop nākošais. Bet, nē, tas tiešām pārlūdzu atvaino, ka es nē, Šmiga nebija. Šmiga, tiešām. Nē, Šmiga galīgi nebija. Šmiga daudzreiz lētāk ir Vīnē, daudzreiz lētāk ir Prāgā. Tiešām, Šmiga tiešām... Tajā pašā Portugālē kaut kā. Jā, ne, Šmiga daudz, nu, veids lielāk, ļoti daudzās Eiropas pilsētās ir daudzreiz lētāk. Nesnībā, un prātīgāk gan dzert, gan ēst, gan arī nu, dzīvot ir lētāk nekā Rīgā. Un te ir ļoti dārgi. Kāpēc tā? Nu, tas ir tāpēc, ka nu, jā, mūsu nu, politiskais kurs ir tāds. Nu, tāpēc, ka mēs ievēlam lohus. Paldies, es tev neko vairs šeit neprasīšu. Mēs iesim tālāk, vecīt. Mūsu sestais dzēriens ir džins. Whitley, Neil, Aloe and Cucumber, 43 grādi no Lielbritānijas. Whitley, Neil džins ir ar dabīgu alvejas un gurķu ekstraktu. Aromātā un garšā jūtamas kadiķu, koriandra, apelsīna, alvejas un gurķa nianses. Tieši tāpat kā nosaukumā. Vēl pie tam kaut kāds tiešām alveja klāt. Kokteidos šito kaut kādos var jaukt. Nu, kokteidos, jā, tīrijā, es nezinu. Kodiem sieviešiem tikšu domājot. Es šo pašu jautājumu uzdevu pagājušajā epizodē ar Aigaru Grāveru, un man šķiet, ka šis jautājums arī tev varētu būt aktuāls. Ja Saeimas vēlēšanas būtu rītdien, vai tu balsotu par to pašu sarakstu, par kuru tu balsoji pirms gada? Jā. Jā? Nu, es ceru, ka tur kaut kas samainīsies. Jā. Jā. Es īstenībā ir tā, ka es nevienam no saviem draugiem un radiem neesmu pateicis, par ko es balsoju. Tas ir diezgan diskrēta tā lieta. Tā ir ļoti personiska. Ļoti intīma lieta. Jo tu pats zini, kā tas var sašķelt cilvēkus, polarizēt. Pilnīgi nevajadzīgi. Man liekas, ka nekas tik ļoti nesašķeļ un pat neiznīcina varbūt draudzības kaut kādā mērā kā politiskās pārliecības. Nē, nu vēl ir viss kaut kā. Vēl jau Latvijā vēl vispār tur ir viss kaut kas vēl var notikt. Bet man liekas, ka to, par to nedrīkst runāt sevišķi publiski. Jo tad tu uzreiz tiešām, nu,
ir kaut kādi cilvēki, kuri nu, liekas, ka tavs viedoklis ir svarīgs, nu, vai vismaz ir izskatīšanas vērts, un tu ietekmē to. Bet tā ir cilvēka ļoti personīgs viedoklis. Un tas, tas tiešām, un tāpēc arī tā roida tagad ir, nu, kad tu varu apskatīties, kas mums tur ir. Nu, jā. Vai Rīgas domas ārkārtas vēlēšanām? Kā tur tā? Tu pirmkārt, tu esi deklarēts Rīgā? Vai esi... Jā, es esmu Rīgā dēļ Ušakovu reformām par, par bērniem, kad viņi man nevar savādāk iet skolā. Kas arī ir baigi labi taktisks gājums. Vai tu esi pieņēmis, pa ko tu palsos Rīgas domas vēlēšanās? Nē, es pašlaik tur arī īsti nesaprotu, bet par staķi es toči nebalsošu, jo viņš neatbalstīja PVN, viņš neaizgāja nobalsot. Točna? Jā. Wow, man liekas, ka... Unfriend. Wow. Man nepatīk tukšās glāzes, es salikšu es labi. Man, jā, bet tieši te izpaldies. Nē, nu man tiešām tāds kalps status. Nē, te izpaldies. Man priekšā, kamēr. Nē, bet par, par staķi, par staķi. Jo akal tieši daudz citu šovu iepriekšējā viesa teikuši, ka nu, viņi varētu ziņas liekties, bet to es tieši pret, jo es saprotu, viņš kaut kur saimā norādīja kaut kādu to pēc. Viņš vienkārši neatnāca, viņš vienkārši nenobalsē. Bet kas ir jocīgi, viņam jau pašam Ilijas pieder, ne, vai kaut kas tāds? Nu, nedzeriet, lūdzu, Iliju kafiju. Tas ir viens veids, kā viņam iežmiega bišķiņa. Nē, nē, nu, nevis iežmiega bišķiņa, bet nu, tas ir, tas pat nav, nu, tur naudas jautājums, tas vienkārši, nu, tev ir mugurkauls vai nē, nu, var dzert kafiju, nu, ja gribās kafiju, nu, tikai Iliju kafiju, tad pai garām, nu. Bet kāpēc tā es nesaprotu? Tas ir tā kā viņš pagāja garām mums, nu. Jo viņš jau pats ir teorētiski tajā, nu, biznesā, es nesaprotu to motīvu. Nu, viņam tur, zini, es zinu, bet zinu to motīvu, bet laikam nevajag tā arī stāstīt, jo viņš, ta, tas ir, jā, klačas, jā, zināk, klačas. Baumu līmenis. Jā, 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 jā. Bet, nu jā, nu ideja ir tāda, ka, nu jā, viņš grib baigt ļoti par to mēru. Kas ir tavuprāt trīs lietas, kuras vajadzētu nākamajai Rīgas domas vadībai ASAP Rīgā salabot? Trīs svarīgākās. Man īstenībā Rīga ļoti patīk. Es nezinu, par ko ir cepās. Jo es Rīgu salīdzinu visu laiku ar saviem mīļajiem dikļiem. Dikļos viss ir kārtībā un Rīgai viss ir kārtībā. Es esmu daudz ceļojis, daudz redzējis. To es. Un tas, ka te liekas, nu, ielūz mašīnu, nu, kāda histērija. Nu, skaidrs, nu, Džeka pārbaudīja ūdeni. Nu, skaidrs, ka tādas sūdi var notikt. Nu, nu protams. Nu, tad uztais tur sociķos, tur nezinu ko. Labi, tur nepareizi tas izdarīts, nepareizi tas izdarīts, bet baigais darba apjoms, skaidrs, ka viņi kļūdās, nu. Nu jā, es pazīstu arī tur daudz tos pilsētas aizstāvis un tam līdzīgi, nu jā, skaidrs, kokus nevajag cirst, nu kaut kāds tādas elementāras lietas, bet man liekas, ka tā arī, man, man personīgi liekas, ka Rīga ir tik smuka un kruta pilsēta. Ļoti dārga pēdējā laikā, bet smuka. Starp Baltijas galvas pilsētām, Tallina, Viļņa, Rīga, tā liekas, ka Rīga varētu būt šarpākā, smukākā. Ar visām šīm tā trīs? Nezinu, es nevaru tā spriest. Atkarīgs no kuras puses tu skaties. Es skatos no, es varu skatīties no divām pusēm. Es varu skatīties no Rīgas puses, kuras es dzīvoju, vai no Dikļa puses. Tad man liekas, ka Rīga ir. Ja es skatu, nu, jā, ja es skaties no vāciešu puses, tad tu domā savādāk. Ja tu skaties no meksikāņu puses vai no japāņu puses, tev liekas savādāk. Japāņiem ļoti patīk Rīga. Nepatīk tā Tallina, nu, jā, tas ir atkarīgs no kuras puses tu skaties, bet man kā iedzīvotājam, kā cilvēkam Rīgas liekas vienkārši krūti. Man ir draugi, kuriem riebis tas, ko dara, nu, kā tur nepareizi viss dara, bet man dzīvot ļoti labi. Kas, kas, kas liekas skaisti dzīvot Rīgā? Jā, jā, nu, jā, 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 nu, man nav tāda iebilduma. Ok. Un man arī ļoti patīk, piebildīšu, ka tas kā, kā, kā nu, tas Mars lauku, nu, tas, jā, velotreku viņi tur aizstāvēja, arī tur piebildījos bišķi. Nu jā, nu, ka, kad ir arī tā pilsoniskā aktivitāte. Runāju par pilsonisko aktivitāti, vēl pie tām, es gribēju arī padalīties kaut kādām labām ziņām, ko tu pats jau noteikti zini. Es nesam lasīju, ka Rīgas domas tāda pagaidu vadība ir atvieglojusi terases saskaņošanu. Kaut kādā mērā riktīgi atvieglots un atļaujas, lai kafejnīcām un restorāniem būtu daudz vieglāk to saskaņot būvvaldi, kas baigi foršās ziņas. Un ja es pareizi saprotu, tad viņi... Par terasēm nav jāmaksā, tiekās. Nopiet. Tu saskaņo visu, tu, tev ir iepriekšējais saskaņojums no iepriekšējā gada, tas ļoti ātri iziet cauri, ja tu negribi tur baigi pārmainīt kaut ko, un tev nav jāmaksā par terasi. Kas no Rīgas domas ir, nu, tā kā pirmie, kas vispār kaut ko dara.
Bet jā, es to pārtraucu pa Viļņu. Viļņu pirmā izšāva. Viļņu to izdarīja pirmā. Viņa arī pirmā izdarīja ar lidostā ielika to kinoteātri. Nu, principā, Viļņa ir ļoti domājoša. Viņa tika visos Financial Timesos, Foreign Policy, viņa tika visur pirmajos virsrakstos ar to, ka viņa šādi te lēmumi. Nu, principā, kreatīvi, skaistu, pareizu lēmumu, kā ir jādzīvo, kā ir jādara. Nu, mums tajā, mums, bet mums tajā brīdī jābija nu, politiskās pārmaiņas. Nu, viens nevarēja norēģēt. Bet kā tavuprāt, Viļņa arī vispār nu, ir tā piāra ziņā publiski pieteikusi sevi, ka Viļņa būs vislielākā ārā kafejnīca pasaulē. Tas ir viņa turisma, kas man liekas rīktīgi kruts virziens, kā to darīt. Kā tavuprāt, liekas, vai Latvija varētu darīt kaut ko līdzīgu, vai mums vajadzētu atrast kaut kādu savu unikālāku? Viņš viņu redzēja tam visam. Ka, piemēram, Rīga nevar būt točnu lielākā ārā. Zini, kā es laikam šitās tās... Nu, tās krāniņa mērīšanās tur, nu, ar to Lietuvu un, un Igauniju, nu, tas liekas, nu, vienkārši super provinciāli. Nu, es tajā nekad nesaskatu kaut kādu vispār jēgu. Nu, tad bija tā Ziemassvētka egle, ja, nu, kur tur Igaunija palaida pirmo, kā, nu, ka pirmā Ziemassvētka egle ir Tallinā, nu, tad Rīga pierādīja laikam, un tad mums ir, ja, nu, tad... Nu, kas tas tāds ir? Nu, izdomājiet kaut ko, ja jūs gribat. Vienkārši uztaisam, nu, uztaisam kaut ko, ko mēs varam darīt. Jo es esmu tikai pavārs, bet ir ļoti daudz cilvēks, nu, nodarbojas ar šādu te veidu, nu, šādu te lietu izveidu. Ok. Labi. Vecīt, vai tu esi gatavs iet tālāk? Kā tu jūties? Es jūtos tagad bišķiņ jau iemetis. Jā. Būs labi. Sveiki. Bišķiņ iesils, sveiki. Es esmu Kirils. Tagad varam sākt šo. Alter ego ieslēdzēt. Tagad sākt paļa bazārs. Mūsu septītais dzēriets ir viskijs. Jack Daniels Master Distiller No. 6, 43 grādi no ASV. Jacks Daniels lielākajā daļai pasaules cilvēku ir pirmā asociācija, kad tu pasaki vārdu viskijs. Tu dzirdi vārdu viskijs, pirmais, par ko tu iedomājies, ir Jack Daniels. Un Jacks. Es nezinu, vai tas ir labs mārketings vai tas ir labs produkts, bet viņi kaut kā to ir panākuši. Līdzīgi, nu, tas vienkārši tā nu, ir. Viņi nav fulgis, tāpēc. Šīs konkrētais viskijs ir limited edition, viņš ir izgatavots par godu pirmajam viskiju meistram pašam sēram Jack Daniels. Tam ir raksturīgs salts vaniļas aromāts un sabalansēta piesātināta garša ar apelsīnu, brūnām cukuru notīm un, protams, bagātīgu pēcgaršu. Kā tu viņu varēji ieliet? Ja viņš nav atkorķēts. Vecīt viņš ir atkorķēts. Ko tu mati? Vecīt. Kas jo, tu domā? Es kaut kāds feiks esmu? Nē, tāpēc es domāju. Es vienkārši smuki atskrūvēju riktīgi. Ā, nu jā. Bet šitā... Domāju, vecīt. Nē, nē, es vienkārši tā. Vecīt, es šito daru jau... Profesionāli? Es neesmu bārmenis, bet es šito jau daru kādu laiciņu. Oh, shit, pasties nolokam viņas pa vidu. Vai tādi liktinīgie? Mēs varam uztaisīt sarkanu, balta sarkano karo. Austrija. jā. Tas, kas tev vēlēs pajautāt. Jā. Teiti, bišķiņ mazliet atkāpjoties jau visas no tās politikas, visas pārējā. Jā, tas bija baigi nevajadzīgi. Bet, nu, nē, tas bija vajadzīgi. Nē, nu, es neesmu eksperts, man tas viedoklis ir, nu, zini, pavāram nevajadzētu būt baigam publiskam viedoklim par politiku. Nu, tas tā. Bez kamerām man būtu daudz viedokļu, bet ar kamerām tur tomēr ir tā. Es biju Vaisā, zini Vaiskon. Jā, man pat Maika ir. Fantastis, es dievinu Vais. Kruč Vais bija rakstījuši, ka Londonas pavāriem ir kokaīna problēma. Kas ir? Tas visā pasaulē. Tas visā tā. Pasaulē pavāriem. Nē, nu, galvenā ir sākas šmīgas problēma, tad ir zāles pavāriem problēma. Pavāriem tieši. Nu, tāpēc, ka tu esi kādreiz virtuvē strādājis. Ko esmu? Tu esi kādreiz virtuvē strādājis. Man liekas, ka nē, esmu bijis kaut kas līdzīgs viesmīlim, bet tieši virtuvēs neesmu strādājis. Tas ir baigās darba stundas. Un tas ir daudz darba dienas pēc kārtas. Un tad vienkārši tev vienā, nu, kad tu iznāc ārā, tu nezini vispār, kā lai atslēdzās, jo tev ir... Un tad, jā, nu, sāk dzert, tad zāle, un tad ir, nu, kokaīns tas nav Latvijā. Latvijā tas ir, nu, ko sūdzu. Tas nav no šīs brīnišķīgās tas valsts, nav kur, no ir, kur ir viens no labākajiem. Līdz mums ir atjaukt, līdz mums atnāk tāds ar kreatīnu atjaukts stāvs, ka tu vari iet kačāties pēc tam uz My Fitness. Nu, jā. Nē, nu, principā, nu, tas ir tāpēc, ka cilvēki pārstrādāja.
Tāpēc, ka pārstrādājas un pavāriem tas ir. Bet uz, tu lietoji atsauci uz to vaisu, es tev pārtraucu laikam. Jā, uz vaisu. Tas bija vienkārši svaisā bija rakstīts. Jā, ne, bet, tā ir sena problēma. Tas nav tikai šeit. Tas nav tā, ka tas un Latvijā tas ir, visā pasaulē. Bet tas neatiecās tikai uz pavāriem, tas attiecās uz visu darbu klasi, kura pašlaik tiek nostimta principā uz ceļiem. Nu jā, redzēsim, kā tas vīrusis izstrādāsies. Es jau domāju, tas vīrus baigos trikus ar mums izspēlēs. Man sajūta, ka viņš izvēl gaismā visu to, kas ir bijis tik ļoti daudz ilgi tā kā nopušots malņā, un viņš te to visu izgaismo. Nē, nu tur mēs varam redzēt visas, kaut vai homofobijas, nu Latvijā, ka jau var sāk parādīties, un rasismus un visu. Nu jā, nu principā viss tas, kas tika. Šito te nost pērkam, nost pērkam. Tas... Nu tad tagad, jā, bet tur arī, zin kā, tagad ļoti labi manipulatīvs stāvoklis, jo atkal atsaucoties uz šo pudelīti, šiem te cilvēkiem, kas ir diktatori vai autoritīvi režīmi, viņiem pašlaik ir visas pilnas kārtas, lai viņi izdarītu visu ar šo valsti. Nu vai vispār ar pasauli tur baigi. Kā tev liekas, kas notiks, vecīt, jo šobrīd ir tā kā riktīgi turbulenta, teiksim tā, es to saku rakstoju par turbulentu situāciju visā pasaulē. Tā politika bišķiņi raustās. Piemēram, šobrīd ir tā, ka Putins, paskatoties uz to, kas notiek štatos, sēž un kaifo vienkārši, tā kā amazing. Jā, bet es nezinu, kas notiks, es tiešām nezinu. Un es arī nezinu, kas, es tikai zinu vienu lietu, ko es tā kā esmu pie sevis jau tā kā pielēmis. Ka tik labi, kā es dzīvoju līdz Covidam, es laikam nedzīvošu vairāk nekad. Domā, tu esi ļoti pesimistiski prognozē. Nē, es nedomāju, ka tā, protams, ka tas var izklausīties pesimistiski, bet es arī skatos uz savu noskrējienu, un es domāju, ka nākošai paudzei arī jānāk iekšā, nu, tajos profesionālajās virtuvēs. Un arī uz to skatoties, atsaucoties, un arī atsaucoties uz to, kā tas notiek pasaules, nu, restorānu scēnā, kā tas viss, nu, jā, īstenībā nevienam nav vajadzīgs, kā izrādās. Nu, tas fine dining vai vispār tie, nu, tā kā kvalitatīvs ēdiens. Tā kā es domāju, ka, jā, nu, nevajadzēs pārstrukturizēties, bet vienkārši tu būsi tāds, nu, jā. Tāda ienākuma daļa man laikam nebūs vairs nekad. Nu, tā ir ļoti pesimistiska prognoze. Varbūt, ka, varbūt, bet zin kā, bet tev ir taisnība labāk ir sagatavoties sudīgākiem. Jā, nē. Exactly. Pašlaik, es domāju, ka es skatos ļoti objektīvi. Jo es analizēju, un es lasu ļoti daudz ārzemju medijas, es tiešām nu, skatos objektīvi. Uh-huh. Jo neviens, nu, teiksim, Financial Times, es neesmu lasījis nevienu pozitīvu rakstu pēdējā laikā. Foreign policy, es neesmu pat lasījis... Pat bitcoins ir lejā. Jā, nē, bet tie ir... Bet pēc kā tu vari spriest? Tu vari spriest tikai un vienīgi, principā, ne jau pēc emocijām, bet pēc cipariem, ko reiši nezinu. Un tad, ja tu spried pēc cipariem, Tad nu, tur pozitīvās nu, tendences ir cevišķi šai tā, turisma un leisure industrijai. Nu, viņas nav baigi lielās. Nu, tur var arī nu, stiepties un domāt un tur, nu, prognozēt jebko. Nu, es neesmu zilā kalna Marta, bet nu, neizskatās. Neizskatās spīdoši. Vec. Nu jā. Jā. Baigi labi iešķirī. Paldies, tas uzmēr. Vai paldies, ka uzaicināju. Davai, ejam pie mūsu pēdējiem diviem šotiem, jo man vēl joprojām tevi ir jautājumi. Mūsu astotais dzēriens ir Raki, Tekirdag Rakisi, number 10 no Turcijas, 47,5 grādi. Anīs un lakrits garšas, super augsta kvalitāte, super augsta grādi, super augsta mēs. Un kas garšā bez anīs un lakrits jūtams arī mazliet vīnogas. Es nezinu, kā ir tev vecīt, bet man personīgi ļoti garšo lakrits un anīs. Mazās devās, protams. Man ir dienas, kad man garšo ļoti, un man ir dienas, kad man, nu tā, vidē. Bet... Man ir ļoti labs draugs, Uguns no Turcijas, futboks īpašnieks. Nopien? Jā. Nice! Un, futboksā viņš... labākie kebabu Latvijā. Un Rakī viņam arī ir ļoti labs. Jā, un kebabu... Man viņš atvēda vienu kastīti uz dikļiem, arī man ir draugi. Es viņu nedzeru ļoti daudz, bet man viņš stāv un man liekas, ka ļoti līdzīgs. Man šitas pats brands tikai kaut kādā lētākā, nu, bez šitām inkrustācijām. Jā. Easy. Šitas beidzot bija ar pilnmēsīgu garšu. Jūties apmierināts šitā? Nu, šitam bija normāli. Tā kā, nu,
Nu, tas ir pāļu bazars. Šitās kaut kāds burkāns dodas dzert. Es tev dodu kaut kādas smūtīgas dzert, zini, burkānu soliņas. A cik viņam bija grādi vispār? 24 veču. Nu jā, 24. Lam, tas tur zini. Ok, es gatavojoties intervijai, es nejauši uzgāju Santas rakstu, kur tu biji intervijā teicis, ka, tavās mājās bērni netiek audzināti liberāli. Nu, ķipa, kur domā, ko gribi, dari, ko jā, gribi, blablabla. Bla, bla. Kā ar tev pašu? Tu pats esi vairāk konservatīvs vai liberālāks cilvēks? Kā tu sev raksturot? Super liberāls. Varbūt pat ultraliberāls kaut kādā mērā. Ultra, ne. Zinot šā vārdu nozīme angliski, nē. bet, nē, nu, ja man jākomentē šis izteiciens, tad tas bija kaut kāds jautājums kontekstā, es neatceros kādā. Bet noteikti, kad bērniem ir jādod vērtības, kuras, ir, nu, kuras tu zini, nu, kas priekš tevis ir vērtības, kuras Covid arī nav mainījis, vispār nemaz. Līdz ar to, nu, tas ir tas, ko es varu dot, un viņas nav tur, nu, ej spēlē telefonu no rīta līdz vakaram, vai, nu, tur dari, ko tu gribi. Nē, nu, ir kaut kāda pienākuma, ir kaut kādas lietas, kas ir jāmācās, ir lietas, kas ir jāzina. Nu, jā, nu, bērni ir nevis jāaudzina, bet viņi jau paši, nu, sabiedrība jau viņa saudzina. Es esmu dzirdējis tādu teicienu, ka bērni audzina vecākus, paldies, nevis nu, otrādi. Tas, tu viņu izlasīji nevis žurnālā Santa, bet vēl žurnālā Ieva. Kuizinats. Nu jā, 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 bet nē, nu, es pieturos tam, ka sabiedrība īstenībā ļoti ietekmē, nu, vismaz man ietekmēja apkārt. Arī, nu, viss, kas ir visapkārt. Nu, vecāki var vienkārši parādīt. Yes, no. Nu, tad, kad, nu, tur viņš pieņem kaut kādu lēmumu, tu pasaki, jā, accept, not accept. Un, protams, ka not accept, tur, nu, jā, sēdēt telefonā visu laiku, nu, ko es redzu visu laiku apkārt ar bērniem. Tad tu saki, ka tu negribētu, lai tev bērni izaug kā profesionāli TikTok influenceri? Iepisam. Nē, man vēl citi jautājumi. Jo, runājot par liberālismu, tu noteikti esi pamanījis, ka pēdējās nedēļas laikā visā pasaulē ir saaktivizējusies Black Lives Matter kustība. Un arī Latvijā nesen bija jauniešu organizēts protests pie brīvības pieminekļa. Ko tu personīgi domā par šo te kustību un aktīvismu Latvijā šajā sakarā? Varam aiziet uz pīpēt. Es tev varu aikos iedot papīpēt šeit, ja tu gribi. Nē, nē, nē. Tas bija tā kā, jā, es labprāt uzpīpēt, bet nē. Nu, pēc tam es domāju, ka tas ir... Pirms alkomēt uzpīpēs. Tā ir tad pakaļ skriešana kaut kādā. Nē, nu, zini, ka tas tā kā trends, jā. Tagad trendīgi ir būt antirasistam. Nu, tad Latvijā par cik mēs visi esam balti. Nu, bet mēs visi esam rasisti, jo mēs visi esam tikai no vienas rases. Nu, tad uztaisam kaut ko tādu. Un tas pats arī notika, nu, tavās pieminētās liepriekš sarunā kaimiņu valstīs. Jā, nu. Nu, smieklīgi tas viss. Un tad George Steels arī ir izvilkts ārā. Davai rasismu kačājumu, jo tas ir laika. Nu, beidz, nu, fuck, nē, nu, nevajag, nav mums. Mums ir super rasistiska, super homofobiska sabiedrība, bet nevajag to kurināt. Nu, lai tā paudze, kas ir rasistiska, lai viņi nomirst. Un tādi jau viss būs ok, jo, nu, tur nevar kurināt, jo cilvēks nekad nav redzējis. Nu, dikļos melnādains cilvēks. Ir bijis 10 reizes, nu, vai 15 reizes, nu, nav, nu, laukos cilvēki visi ir, nu, visi ir latvieši, nu, tur nav citas rases, nu, un gejs dikļos nevar būt, jo tur viņi vienkārši nomētās ar akmeņiem, nu, es nerunāju tieši par dikļiem, es runāju par Ipiķiem, Skrundu vai Daugavpilu, nu, tur vienkārši tu nevar, nu, jā, nu, Tas tā nestrādā. Šodien ir 8. jūnijas gadījumā, nebija 9. vai 10. Kad bija oficiālā Pride diena? 9. vai 10. jūnijas? Es tagad neatsos vairāk precīzi. Nezinu. Es tagad precīzi es neatsos. Bet, nu, arī... bet vienmēr tad ir haips no varavīksnes uztaisīts, un tad var aiziet paskatīties. Vai piedalīties, vai nošāroties, kā nu, kurš tam grib. Jā, nu, man vienīgais komentārs laikam par to ir, ka, okay, visi...
lielie cilvēki, kas šobrīd iestājas par kustību, tas viss ir baigi jauki, baigi nais izrādīt solidaritāti. Bet vai sarunājam tā, ka jūs tikpat solidāri būsiet pret visiem Volt un Bolt Food kurjeriem, par kuriem jūs ierēdzat tikdienā? Jo tas nav nekā. Kur viņi ierēdz? Es nezinu. Oi, vecī, to ir Twitter balsi. Nē, es Twitterī tiešām, es Twitter bišķiņ... Tu esi tāpēc gudrs cilvēks. Es tur laikās baigām izkast. Vecī, Twitter ir konfliktu platforma. Tu ieeji Twitterī tikai, dirsties. Lai sadirstos. Exactly, tikai, lai sadirstos. Tas vispār nav produktu. Nē, nu, es zinu arī tos personīgi, tos tipiņus, kas tur, nu, tie aktīvie, super. Nu, jā, nu, viņi baigi agresīvi cilvēki. Nu, tas nav tā vērts, lai... Nu, zin kā, un Twitterī, kad es varu iet pēc virtuves, es varu iet tikai vakarā. Nu, pēc viena ališa. Es daru ališi iet Twitterī, un tad tur vēl roidi, vēl vienu virsmu. Tev tas nav vajadzīgs, vecī, tev tas nav vajadzīgs. Bet viņi, ko viņi rēc par ko? Par, nu, nē, vienkārši, zin kā, tur ir tā divkosība. Latviešu sabiedrībā ir tā divkosība. Nu, jā. Nu, tāpēc, a, tu zini, kā var izskaidrot šito? Tā ir baigi labā lieta. Es nezinu, pastāsti man. Latviešu sabiedrībā mums vismaz manā paudzē vēl bija, tavējā paudzē varbūt jau nav, ka mums bija, nu, tā kā drēbes, kas ir mājas drēbes, un tās drēbes, ar kurām tu ej... Man bija. Jā, man ir... ka tu ej ārā. Jā. Un tā ir divkosība. Wow. Tā nav nekur pasaulē. Wow. Labs, šitais, actually, it makes a lot of fucking sense, zini? Es to nezinu, jā. Wow. Ok, labi, man vēl pie šī šoti, vēl divi jautājumi. Mārtiņš Rītiņš nesen intervijā pie Tripāta bija teicis, ka viņš ir gatavojis ēdienu, tas ir off politics, es to gribu kaut kādā atslēdzīt, jo uztaisīju, ka viņš ir gatavojis ēdienu Borisam Jeļcinam. Kas varētu būt slavenākais cilvēks, kam tu esi gatavojis ēdienu? Es nevaru atklāt. Točna? Es nevaru atklāt. Nu, es esmu ļoti daudz. Nu, Boris Jeļcins, nu, tādu pašu rangu cilvēkiem. Jā. Respekt. Bet tas ir private. Viņš to ir darījis par valsts naudu. Es to esmu darījis privāti. Respekt, vecīt. Okay. Bet ar to nekādā gadījumā nevajag lepoties, jo tas honorāriņš, un tā ir viena maltīte. Nu, tas ir, nu, Boris Jeļcins, lai kas viņš arī būtu, viņš ir ļoti cienījams cilvēks, jo viņš, principā, atdeva mums Latviju brīvu. Un visi šie te augstā ranga cilvēki, nu, viņi ir tikai cilvēki. Viņi ēd visvienkāršāko ēdienu, un tu uztais viņiem vienu maltīti, tieši tāpat kā tur, nezinu, jebkuru ēdienu mēs ēdam, nu, nav ar to jālepojās. Ja Gordons Ramsays ienāktu trīs pavāros, kādu ēdienu tu liktu viņam galdā? To, ko viņš pasūtītu. Bet ja tev vajadzētu viņu pārsteigt? Nevajadzētu. Nē, es šitiem te jautājumiem, es piedot, es vienkārši nokilīšu. Nē, viss, ka nokilo, vecīt nokilo man jautājumi. Bet zin, nu, šitie te, nu, Gordons Ramsays pirmām kārtām, viņš ir televīzijas. Vai viņš ir tikai showmans, vai viņš nē, viņš ir bijis ļoti labs pavārs. Bijis, jā. Tagads formā. Jā, viņš ir bankrotējis pavārs. Nu, tas ir viens. Varbūt arī es vēl īsti nezinu, vai es esmu vai neesmu. bet principā, nu, tas, ka viņš priekš tevis ir autoritāte, tas ir pateicoties... Nē, viņš nav priekš mans autoritāte. Nē, nu, vai priekš, nu, tautas, vai, nu, Vox Pop. Viņš vienkārši ir ļoti publisks persons. Jā. Viņš ir mīms. Jā, tieši tā. Un viņa, nu, mani viesmīļi, nu, trīs pavāri viesmīļi un arī es, mēs skatās, ka mēs viņu atpazītu. Mūsu galvenā rīcība, kad viņš ienāk restorānā, ir neatpazīt viņu. Mēs visi savā starpā, tā kā, skaidrs, diskrētums. Nekādā gadā, un mums nāk iekšā ļoti daudz, trīs pavāros, nu, tā kā pasaules līmeņa, nu, tās zvaigznes, kas vienkārši atbrauc ar melnām brillēm un pastaigā par Rīgu. Nu. Un ar keponu pārējā. Jā. Nu, un skaidrs, ka, nu, viņš noņem to keponu, ka viņš ēd, un noņem tās brilles, jo baigi stulbiest ir ar viņām. Un skaidrs, tu ieraugi tur, galvenais, nekādas fotogrāfijas, nekāda īpaša attieksme, nekāda pārsteiguma, tu vienkārši viņu apkalpo tā kā jebkur cilvēku. Un tas ir galvenais, kas arī viņiem ir vajadzīgs. Un tas ir arī galvenais, manuprāt. Un viņi neiečakojās, ka viņi tur ir bijuši. Exactly. Un tas ir, manuprāt, galvenais, kā viņi grib justies, vienkārši, lai viņus apkalpo kā visus pārējos, like, just stop with the fucking, blēģi, nu,
visām īpašām lietām viņi vienkārši grib dabūt normālu pieredzi. Jā, jā, jā. Bet tais naudās tas ļoti labi atpaksājas. Es ticu. Tā kā tu zini, ka nu, viņš jau pēc acu skatiena jau tomēr redz, ka nu, tur, jā, jā, nu, tur vairāk varbūt pievērš bišķiņu uzmanību, bet nu, katrā ziņā tas nenotiek nu, tā kā uzkrītoši, nu, tas tiek slēpts visu laiku. Vecīt, mūsu pēdējais dzēriens. Mēs esam izturējuši visu šovu, mēs šeit sēžam labu stundu. Mēs esam bišķi zabuhājušies. Malačīši. Mūsu pēdējais dzēriens ir liķiers, rums, Stroh 60 grādu no Austrijas. Mums iepriekš ir bijis Stroh 80, ja es nemaldos, bet šoreiz es paķēru 60. Man pēdējā laikā tie dzērieni virs 70 grādiem baigi fucking visi korķis. Tie cilvēks, man saka, līdz sociālajos tīklos, viņi zinās, ka esmu teicis, ka pēc sējā un pēc prusaka epizodēm man ir bijis tā, ka man vienkārši tiek izsist korķi un es nesaprotu, kāpēc, un man vairs tā sajūta nepatīk baigi. Tieši tāpēc mēs esam pamēģinājuši kaut ko citu absintu aizvietot pret rumu. Parasti šo rumu izmanto kokteļos, bet jau mēs jau neesam ļevaki, izmantosim tīrijā. Nē, šitas, zin, pēc kā smaržot, pēc kūkām. Šitā kūkām? Nē, pēc tām lauku tām tur. Jo viņš nav tā kā, nu, jā, nu, tieši tā, tortē, nu, vienkārši, lai to krēmu to tur nosist, jā. Jo man tev ir tikai viens jautājums atlicis, kurš ir ļoti, ļoti vienkārši. Pirms vai pēc? Pēc. Super. Šis ir tikai profesionāļiem. Šis ir tiem cilvēkiem, kuri ir uz tu, principā. Jā. Man tev ir tikai, Mārtiņ, viens jautājums atlīdz šīs intervijas sakrā. Es centīšos atbildēt, ja es zināšu atbildi. Kruč, ko tu gribētu kā savu pēdējo maltīti? Un viss, tas ir pavisam vienkārši. Kas būtu tavu pēdējā maltīti? Ja tu zinātu, ka tie iet uz death row, kas ir tavu pēdējā maltīti? Es par to esmu ļoti daudz domājis arī, jo šis jautājums Timesā izskanēja pirms kaut kādiem 20 gadiem, un pēc tam visi pasaules, nu, tie top mēdī, nu, sāka viņu, nu, tiražēt, nu, un uzdodot viņu, nu, top šepavāriem. Un skaidrs, ka, nu, es arī aizdomājos, nu, kā diklietis, nu, par ko ir runa. Es tāpat viņu izdomāju. Jā, jā, bet, nē, nu, bet šis jautājums visu laiku ir galvā. Un tad es domāju par to nāvīti. Tev jau tā nāvīta tādā ļoti kutelīga forša tēmiņa, vai ne? Tu viņa tāda... Cilvēkiem ir bail runāt par nāvīti, kas ir super ironiski. Nē, nav. Maniem draugiem nav vispār. Taviem draugiem nav, bet tu dzīvo burbulī tieši tāpat kā es lielākai dienai. Nu, jā. Cilvēki ir bail runāt par nāvi. Tā ir statistika? Jā. Labi. Labi, kad man nav tādu draugu. Respektu vecīti. Same. Arī tas pats. Jā. Same vecīti. Bet, so, kas ir tev pēdējā maltīte? Bet es skaidri zinu, ja man, nu, nebūs jau tā, ka tu zini, tā pēdējā maltīte nokritīs tagad, nu, tagad ēd un tad mirsti. Nu, tā nebūs. Nu, ar kādu nu garšu mutē tu gribētu aiziet? Es noteikti zinu, ka es pirms tam, nu, tā kā saudzēšu ļoti daudz labu zāli. Un es, principā, nu, kurīšu visu laiku. Un skaidrs, ka nebūs tā, kad es nomiršu, nu, vienā dienā. Principā es kurīšu, un tad, kad tu kurī, tad ir viena alga, ko ēst. Jeb kāds vecīt. Ar to arī beidzam. Vecīt, es zinu. Es kā arī ikdienišs kurītājs zinu šito. Jā. Nē, es nekurīju ikdienā, jo man darbiņš tāds, ka es nevaru visu laiku kurīt. Un es arī, nu, ne, principā nekurīju, jā, gandrīz nemaz vairāk. Bet, tagad jau liekas, tu sapisies tie uz jautājumus. Bet, nē, bet ka kurīšana varētu būt tas, nu, kā ir jābeidz tā dzīvīte. Nu, tad tu domā, ja tu jūti, pirms nāves ka... vajadzētu uzbombīt mazliet? Nē, es domāju, ka pirms nāves, jo es tagad nekurīju, kad tu paliec vecāks, vai tu, kad tu konstatē, ka tev ir vēzis, vai nu, jeb kāda veida tur, nu, kad tuvojās, tur vienkārši vajadzētu iestādīt vienu siltumnīciņu un sākt pārmazām uzkrāt to visu, un tā kā sākt lietot. Un, tā. Un tad maltītes vairāk nav tik svarīgi. Bet, ja tā pa taisno atbildi, tad tas ir vagū steiks no muguras ar vienu kastīti burgundiešu. Ok, un pie tā arī paliksim. Fuck, Mārtiņ, sirmais! Milzīgs paldies, ka tu biji pie mums. Jā. Šeit šovā.
Paļa bazars, vai tu vēlies, lai mēs kaut ko atstājam komentāru pašā augšpusē ieplukot kaut ko, kaut kādu reklāmu, kaut ko? Mēs varētu ieplukot šo burkānu roidu. Ok, tad gribamies ieplukot. Kāpēc, lai mēs viņu ieplukojam? Nē, nē, neplukot, tas bija tā kā. Nē, šito, nē, jūs varat ieplukot, šito nedzert. Uj, kad, šito bet tas nedzert. Ir sponsor. Bet nē, nu tāpat viņu Latvijā mēs nepirks. Gan jau kāds nopirks. Nu jā, varbūt tieši tāpēc arī nopirks. Nu ko, vecīt, milzīgs paldies, ka biji šeit šajā šovā piedalījies. Dāmas un kungi, gaidiet lūdzu nākamos Paļa bazars, sekojiet Mārtiņam Sirmjam visos sociālajos tīklos, un mēs tiksimies nākamajās epizodē. Bum! Esmu profesionāls vai neesmu? 1-0-8. Amatieris. Amatieris. Es taču teicu.